Sveicināti Delfin Group IPO prezentācijā. Uzņēmums dibināts 2009. Gadā. Delfin Group darbojas patēriņa aizdevumu segmentā Latvijā ar zīmoliem banknote un vīzija. Pēc apgrozījuma Delfin Group ir otrais lielākais nebanku patēriņa aizdevumu izsniedzējs Latvijā. Uzņēmums darbojas 4 biznesa segmentos – patēriņa aizdevumu izsniegšana, lombarda aizdevumu izsniegšana, lietotu preču mazumtirdzniecība, kā arī nesen ir uzsākta darbība pirkumu finansēšanas segmentā. Delfin Group biznesa attīstības pamatā ir ilgtspējīgs nākotnes redzējums, izcila korporatīvā pārvaldība, kas apvieno zaļo domāšanu un ekonomisko izdevīgumu, palīdzot veidot finansiāli iekļaujošu un aprites ekonomikas pamatprincipos balstītu sabiedrību. Delfin Group ir vairāk kā 90 filiāļu 38 Latvijas pilsētās un uzņēmumā strādā vairāk kā 250 darbinieki. Rīgā vien atrodas vairāk kā 40 uzņēmumu filiāles. Kopumā Delfin Group izveidotais finanšu pakalpojumu filiāļu tīkls ir lielākais Latvijā. Neskaitot plašo filiāļu tīklu, uzņēmums savus pakalpojumus piedāvā arī tiešsaistes kanālos. Klientiem tiek piedāvāti aizdevumu banknote un vīzija tīmekļa vietnēs un lietotnēs. Kopumā Delfin Group klientu datubāzē ir reģistrēti vairāk kā 400 tūkstoši klientu, kas ir vairāk kā 20% no Latvijas iedzīvotāju kopskaita, jeb vairāk kā 38% no Latvijas pilngadīgo iedzīvotāju kopskaita. Laika posmā no 2010. Līdz 2020. Gadam akciju sabiedrības Delfin Group kopējais apgrozījums ir pieaudzis vairāk kā 11 reizes. Uzņēmumu kopējais gada apgrozījuma pieauguma temps pēdējo 10 gadu periodā ir bijis 25% gadā. 2021. Gada pirmajā pusgadā uzņēmuma kopējais apgrozījums sasniedza 11,9 miljonus eiro, kas ir par 6% vairāk kā 2020. Gada pirmajā pusgadā. Tāpat kā apgrozījums, arī uzņēmuma EBITDA pēdējo 10 gadu laikā ir palielinājusies no 300 tūkstošiem eiro 2010. Gadā līdz 9,3 miljoniem eiro 2020. Gadā, jeb 43% gadā katru gadu pēdējo 10 gadu periodā. 2021. Gada pirmajā pusgadā uzņēmuma EBITDA bija 4,6 miljoni eiro, kas ir par 7% vairāk kā 2020. Gada pirmajā pusgadā. Papildus straujai attīstībai uzņēmums ir strādājis ar peļņu katru gadu kopš 2010. Gada, jeb kopš pirmā pilnā darbības gada no dibināšanas brīža. 2020. Gadā peļņa pirms uzņēmuma ienākuma nodokļa nomaksas sasniedza 4,65 miljonus eiro. 2021. Gada pirmajā pusgadā uzņēmuma peļņa pirms nodokļa nomaksas sasniedza 2,3 miljonus eiro, kas ir par 10% vairāk kā 2020. Gada pirmajā pusgadā. Delfin Group ir vairāki ieņēmumu avoti, kas palīdz uzņēmumam diversificēt savu kopējo ieņēmumu bāzi, kā arī piedāvāt dažādus pakalpojumus plašajam uzņēmumu klientu lokam. Kopējais patēriņa aizdevumu portfelis, ieskaitot gan patēriņa aizdevumus, gan lombarda aizdevumus, ik gadu pastāvīgi palielinās. Turklāt gadu gaitā Delfin Group ir palielinājusi savu tirgus daļu abos galvenajos uzņēmējdarbības segmentos. Uzņēmuma tirgus daļa nebanku patēriņa aizdevumu segmentā ir pieaugusi no 3,6% 2016. Gadā līdz gandrīz 10% 2020. Gadā. Turklāt Delfin Group tirgus daļa Latvijas lombarda aizdevumu segmentā ir pieaugusi no 26% 2016. Gadā līdz 36% 2020. Gadā. Akciju sabiedrības Delfin Group dividenžu politika paredz regulāru, paredzamu un būtisku dividenžu izmaksu uzņēmuma akcionāriem. Uzņēmums plāno ceturkšņa dividendēs izmaksāt līdz 50% no uzņēmuma konsolidētās ceturkšņa peļņas. Papildus tam, Delfin Group katru gadu pēc gada pārskata apstiprināšanas plāno izmaksāt arī ikgadējās dividendes. Kopumā uzņēmums plāno saviem akcionāriem nākotnē dividendēs izmaksāt vismaz 50% no gada peļņas. Delfin Group IPO ir vairāki strateģiskie mērķi. Pirmais mērķis – jaunais kapitāls nodrošinās Delfin Group veiksmīgu turpmāko kredītportfeļu un tirgus daļas pieaugumu. Otrais mērķis – jaunais kapitāls ļaus Delfin Group samazināt tā finansēšanās izmaksas. Tādējādi Delfin Group varēs ievērojami palielināt peļņu, regulāri izmaksāt akcionāriem vērā ņemamas dividendes, kā arī palielināt uzņēmumu vērtību ilgtermiņā. Gatavojoties IPO, uzņēmums ir paziņojis par saviem finanšu mērķiem turpmākajiem gadiem. Līdz 2024. Gada beigām Delfin Group plāno palielināt neto kredītportfeli līdz vismaz 70 miljoniem eiro, samazināt izmaksu un ienākumu attiecību līdz 45% vai zemāk, samazināt procentu likmi aizņemtajam kapitālam līdz 8% gadā vai zemāk, turpināt darbību ar augstu atdevi uz pašu kapitālu, to katru gadu nodrošināt vismaz 30% apmērā, nodrošināt uzņēmumu finanšu stabilitāti un saglabāt vismaz 27% pašu kapitāla rādītāju. Uzņēmums plāno arī būt
būtiski uzlabot savu rentabilitāti. Delfingrup plāno palielināt EBITDA no 9,3 miljoniem eiro 2020. Gadā līdz 17,6 miljoniem eiro 2024. Gadā. Tāpat uzņēmums plāno būtiski palielināt peļņu pirms nodokļu nomaksas no 4,65 miljoniem eiro 2020. Gadā līdz gandrīz 13 miljoniem eiro 2024. Gadā. Visbeidzot, uzņēmums plāno katru gadu vismaz 50% no peļņas izmaksāt akcionāriem dividendēs. Publiskā akciju piedāvājuma ietvaros uzņēmums emitēs līdz 8 miljoniem 395 tūkstošiem jaunu akciju. Vienas akcijas cena publiskajā piedāvājumā ir noteikta 1,52 eiro par akciju. IPO rezultātā plānots piesaistīt jaunu kapitālu 12,8 miljonu eiro apmērā. Viss IPO rezultātā piesaistītais kapitāls tiks izmantots uzņēmuma tālākai attīstībai. Neviens no esošajiem uzņēmuma akcionāriem IPO rezultātā savas akcijas nepārdos. Jauno kapitālu uzņēmums izmantos, lai stiprinātu savu bilansi un būtiski samazinātu procentu izmaksas. Pie pieņēmuma, ka IPO rezultātā tiks piesaistīti 12,8 miljonu eiro, uzņēmums plāno samazināt savus procentu izmaksas par nepilniem 2 miljoniem eiro gadā neilgi pēc IPO, kas tiešā veidā palielinās uzņēmuma peļņu arī īstermiņā. Visbeidzot, jaunais kapitāls veicinās uzņēmuma turpmāku izaugsmi ilgtermiņā. Esiet daļa no mūsu izaugsmes stāsta. Parakstieties uz Delfingrup akcijām tagad un saņemiet līdz pat 500 garantētām akcijām. Šis piedāvājums ir spēkā ierobežotu laiku. Lai uzzinātu vairāk par šo ieguldīšanas iespēju un parakstītos uz akcijām, apmeklējiet Delfingrup tīmekļa vietni. Šī ir reklāma. FKTK apstiprināts prospekts ir publicēts Delfingrup tīmekļa vietnē. Prospekta apstiprinājums nav uzskatāms par ierosinājumu akciju iegādēji. Pirms investēt piedāvājumu akcijās, rūpīgi izlasiet prospektu, lai uzzinātu par iespējamiem riskiem un ieguvumiem.